Nākamā pietura – studentu rotas iela. Nākamā pietura – Oskara Kalpaka tilts. Nākamā pietura – Invalīdu iela. Nākamā pietura – Turaidas iela.
Nākamā pietura – trešā pamatskola. Nākamā pietura – Lazaretes iela. Nākamā pietura – Laboratorijas iela. Nākamā pietura – Tosmare. Nākamā pietura – Mežmalas iela.
Nākamā pietura – pagrieziens uz Grīzupes ielu. Nākamā pietura – cukuriņš. Nākamā pietura – cukura iela. Nākamā pietura – Saraiķu iela.
Nākamā pietura Pulvera iela. Nākamā pietura – valsts tehnikums. Nākamā pietura – Ventspils iela. Nākamā pietura – Lauma. Nākamā pietura – Siļķu iela.
Maapietura, Kruunupieto. Maapietura, Flottestie. Maapietura, pārbrauktuve. Pietura, Raiņa iela.
Nākamā pietura – Rīgas iela. Nākamā pietura – koncertu zāle. Nākamā pietura – Līva. Nākamā pietura – Zīļu iela.
Nākamā pietura – Pētertirgus. Nākamā pietura – Kuršu iela. Galapunkts.